Latvijas valsts prezidents Edgars Rinkevičs, viesojoties Līvānos, apmeklēja Līvānu novada multifunkcionālo jaunatnes iniciatīvu centru kvartāls. Viņš kopā ar jauniešiem izspēlēja jautājumu atbilžu spēli, uzzināja par Līvānu jauniešu īstenotajiem projektiem un citām aktivitātēm, kā arī atbildēja uz jautājumiem. Līvāna šogad ir Latvijas jauniešu galvaspilsēta, un tās pārstāvji ir priecīgi par iespēju tikties ar valsts prezidentu. Iespējas bija pilnīgi un noteikti labs. Kopumā govām pirmos iespējas, kā prezidents pats arī domā, kāda ir viņa uzskati, un jā, kopumā es domāju, saruna bija izdevusies. Sarunā ar valsts prezidentu piedalījās skolēni no visu Līvānu novada izglītības iestāžu pašpārvaldēm, kā arī Līvānu novada jaunieša domes pārstāvji. Diskusijas dalībnieki runāja par jauno speciālistu piesaisti novadam, par jauniešu dalību vēlēšanās no 16 gadu vecuma, kā arī citiem tematiem. Viena no aktuālākajām problēmām, ar ko šobrīd saskaras daļa skolēnu, ir mācību grāmatu trūkums. Lielākā daļa no skolotājiem, kuriem priekšmets ir šajā 2030 skolā, ļoti mokās ar to, ka nav mācību resursu, no kā gūt to informāciju, lai skolēniem iedot to informāciju, lai viņi varētu mājās izlasīt, atkārtot. Un daudzi skolotāji tiešām atnāk ar 10 grāmatām uz stundu un tad katru grāmatu šķirsta un meklē, kur tad ir tā informācija, kur viņi grib pastāstīt un parādīt skolēniem. Tas ir viens no jautājumiem, ko mēs runājām vismaz divas reizes. Man stāstīja par to progresu, bet acīm redzam, viņš ir nepietiekams, un tad es atkal aktualizēšu šo jautājumu ar izglītības ministri, jo budžetā tie līdzekļi tiek paredzēti, vēl tad jautājums ir arī, cik ātri var tos mācību līdzekļus fiziski izstrādāt, sadrukāt un tad nodot skolām. Par dažādiem aktuāliem tematiem Latvijas valsts prezidents diskutēja arī Līvānu novada kultūras centrā, kur tikās ar iedzīvotājiem. Autoceļu kvalitāte, lauku skolu slēgšana, digitalizācijas ietekme uz senioriem un Latvijas robežu stiprināšana – tie ir vien daži no jautājumiem, kas tika apspriesti tikšanās gaitā. Tāpat valsts prezidents apmeklēja Līvānu novada domi, Līvānu stikla un amatniecības centru, sociālo aprūpes centru Rožlejas un divus Līvānu novada uzņēmumus. Interesantais apmeklējums, ko es varu uzreiz izcelt, ir Lightguide. Tas ir stikla šķiedes uzņēmums. Varam lepoties ar to, ka Latvijā ražo, es pat teiktu, nu ne tikai 21. Gadsimta, bet mēs jau kaut kur tuvojamies 22. Gadsimta kaut kur ražošanas lietām. Man arī tiešām patika tas, ka cilvēki ir uzņēmīgi. Līvāņu ķiploks, ģimene, kas vēl pagaidām strādā kā ģimene, kur vēl nav papildus darba rokas, bet kam tiešām ir uzņēmība. Edgars Rinkevičs ar savu vienkāršo sirsnīgo attieksmi un ieklausīšanos iedzīvotājos ir ieguvis tautas mīlestību, un arī līvānieši ar dažādām dāvanām un ziediem izrādīja savu pieķeršanos valsts prezidentam. Kad bērnam no rokām izslīdēja viens no baloniem un uzdāvināt sanāca tikai otru, Rinkevičs mazajam par mierinājumu palaida gaisā arī to. Savukārt Līvānu novada domes vadība Latvijas valsts prezidentam dāvināja Līvānu stikla un amatniecības centrā tapušo stikla pūtēja Aleksandra Logvina darināto stikla trauku, kas veidots īpaši sarežģītā tehnikā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.